Labdien, Lemberkungs! Labdien. Šobrīd mēs tiekamies pirmo reizi. Mums atkal ir iekrājušies iedzīvotāju jautājumu. Saņemt gan portālā, gan e-pastā, gan Hello Mentes valsts klausās rubrikā. Un es to šodien, izmantojot šo iespēju, mums ir saruna jums uzdošu. Kāds no Hello Mentes balss lasītājiem jautā tā. Vēlējos zināt, kā Lembergs balsos referendumā par latviešu valodu. Tāpat vēlos noskaidrot, kāpēc neļauj attīstīties graudu terminālam. Tas, ka vienas mājas iedzīvotājiem tas nepatīk, nav nekāds šķērslis, lai bremzētu Latvijas ekonomiku. Jā, nu divi ļoti atšķirīgi jautājumi, kā mēs saprotam. Nu, es uzskatu, es jau agrāk es atbildēju šo jautājumu, mēs kādā pusotra mēneša, ka uz referendumu ir jāiet, nu un katrs balso tā kā uzskata par pareizi. Es personīgi uzskatu, ka Latvijā ir un jāpaliek vienai valsts valodai, tā kā es nepiekrītu satversmes izmaiņām, un es domāju, ka kas domā līdzīgi, ka latviešu valodā jāpaliek kā valsts valodā, viņiem būtu jāpiedalās referendumā un attiecīgi jāparāda savu pozīciju, lai neiznāk tā, ka referendumā atnāk mazāk tie, kas saka neizmaiņā, kā tie, kas saka jā. Bet tā ir demokrātijas izpausme. Es uzskatu, ka tas ir daļa no Latvijas pilsoņiem izpausta griba. Un es uzskatu, ka nekāda vēršanās pret viņiem nedrīkst būt, kas domā savādāk. Jā. Un šobrīd, kad ir centieni kaut kādā veidā atcelt referendumu, tie ir antikonstitucionāli un tie ir antidemokrātiski, nevis pēc burta, bet pēc demokrātiskas valsts gara. Lūk. Un tā ir demokrātiskas sacensības starp pilsoņiem, kas vieni domā tā un otri domā savādāk. Tāpēc es piedalīšos, balsošu pret izmaiņām un aicinu visus arī piedalīties un balsot līdzīgi. Un kā par graudu terminālu? Par graudu terminālu, jā. Par graudu terminālu ir tā. Tad ir noteikta kārtība Ventspilī, jebkurš daudz maz liels projekts. Pirms tā realizācijas uzsākuma šim te projektam jāiziet sabiedriskā apspriešana. Sabiedriskās apspriešanas gaitā tieši pretī tur, kur ieceras autori grib būvēt terminālu graudu, otro kārtu, tieši pretī ir dzīvojamā māja liela. Un tie rezervāri, kas tur tie graudu tiktu būvēti, viņi aizsektu viņiem pilnībā skatu, kas līdz šim ir bijis ļoti, ļoti skaists. Uz vienu pusi lēnu, uz otru pusi lēnu, arī pilsētas otrais krasējas, kas ir tā kā no augšas skats ir. Un tie cilvēki nu, ļoti, ļoti draudzīgi un ļoti vienbalsīgi pateica rakstiski, pateica stingru nē un arī mutiski viņi piedalījās. Un jāsaka, ka tik vienotu un tādu cietu nē kādai būvniecības iecerē, es personīgi neatceros. Nu, kopš es strādāju vismaz, jā, tas ir 88. Gada. Tāda gadījuma vairāk nav bijis. Pilsēta iepriekš iedzīvotāji, nepriekš graudu terminālā. Pilsēta iepriekš iedzīvotājiem, nevis pret Kazahu vai kādiem tur investoriem. Tātad, es jau viņiem teicu, ka tur var būt iebildumi no cilvēkiem, jo ja katram, kam ar skaistu skatu, aizceļ priekšā kaut ko tādu metālu, kaut kādu lielu trumuli, nu, viņiem loģiski var būt iebildumi, ka viņiem vajag runāt ar tiem cilvēkiem. Es pat viņiem izteicu, ka viņiem ir variants, ka viņi nopērk šos dzīvokļus. Nopērk un samaksā naudu cilvēkiem, un tad cilvēki aiziet un dzīvo kaut kur citur. Un tu tad tie, kas tur nedzīvo, tie tad iebildums tā necels. Bet, nu, viņi negrib tērēt naudu, cik es saprotu. Pārliecināt ar viņi nav spējīgi. Un līdz ar to, pēc pašvaldības domām, sabiedriskās apspriešanas rezultāts ir negatīvs šim projektam. Un mēs nevaram iet, kā pašvaldība lemt, savādāk šajā konkrētajā situācijā. Padomu laikā šo jautājumu būtu risinājuši tādā veidā, ka tiktu uzbūvēta citā vietā jauna daudz dzīvokļu māja, un tie cilvēkiem tiktu piedāvāts tur pāriet dzīvot. Tā arī šajā gadījumā vajadzētu to risināt. Jā, tas maksātu kādu miljonu vairāk, bet nu par cik projekts ir daudz desmitu miljonu vērts, tad tas ir tās objektīvas izmaksas. Bet šobrīd viņi tā vietā, lai pārliecinātu tādā vai citādā veidā iedzīvotājs, viņi viņiem sāka tur draudēt. Jau pēc sabiedriskās apspriešanas mēs saņēmām jau no citām mājām, tajā rajonā, daudz dzīvokļu mājām,
vēstules, kuras bija absolūti negatīvas šim projektam. Tā kā viņi faktiski ir tā vietā, lai māc darbotos demokrātiskām metodēm, ja viņi mēģina iedbiedēt cilvēkus 20 gadu pēc padomju varas, tas neiet cauri. Ja. Un viņi, protams, arī mēģina iebiedēt un iespaidot arī pašvaldību, kas atkal nav iespējams, man nevar iebiedēt. Nu. Un kas ir simptomātiski, spiedienu par šo terminālu izrāda politiķi no Zahlera partijas, cik es saprotu Šafranskis viņiem, kas ir grauk terminālu vadītājs, ir starp politiskiem aktīvistiem. Un arī ir mājieni bijuši no vienotības, bet netik izteikti. Mm. Pieskaroties Zahlera partijai, Zahlera partija iecēla ministru izglītības un zinātnes ministru Robertu Ķīli. Un Veltmūt portālā uzdod jautājumu, tā kā izglītības un zinātnes ministrs Roberts Ķīlis nolēms uz laiku iesaldēt miljoniem latu vērto Eiropas reģionālās attīstības fonda programmu un profesionālās izglītības iestāžu modernizācijai, kas notiks ar Ventspils profesionālās attīstības plānu? Jā, tad Ventspils profesionālās vidusskolas ja Ventspils kompetences centra attīstības plāns ir apstiprināts. Pie tam pašvaldība iedeva viņiem naudu, mēs iedevām naudu, un mēs uzaicinājām Vācu ekspertus, neatkarīgu institūtu, kas arī Vācijā vērtē profesionālās skolas, lai viņi novērtē šo projektu ar Vācijas acīm. Vācu acīm, Vācu standarta acīm. Viņi tādu vērtējumu ir izdarījuši, principā tas vērtējums ir pozitīvs. Ventspils profesionālās vidusskolas šis attīstības plāns, viņš ir izgājis stratēģijas apstiprināšanu izglītības zinātnes ministrijā, tā kā tu nosaka ministra kabineta noteikumi. Viņa profesionālā vidusskola iztērējusi 170,000 latu projektēšanas darbiem un konsultācijām. Un šobrīd ir noslēgusies profesionālās vidusskolas būvniecības rekonstrukcijas pirmā kārta. Tur ir pretendenta atlase būvniecībai, un tagad, ja tuvākā laikā līdz janvāra beigām jāizslidina, ir otrā kārta iepirkumam uz būvniecību. Nu, šobrīd šis jautājums, kas tālāk notiks, viņš diskusijas stadijā. Es te negribētu šajā gadī šobrīd uzbrukt kaut kādā veidā Ķīļa kungam, jo viņa tā pozīcija ir tāda, ka naudas nepietiek visiem projektiem. Projekti kopā kaut kā 50 Latvijā, un ka vajag koncentrēt resursus 6-8 profesionālās vidusskolās pēc kaut kādiem principiem un kaut kādiem kritērijiem. Rīt ir Lielo pilsētu asociācijas sapulce, kurā piedalīsies Roberts Ķīlis, kā reiz tur 2 stundas paredzēt un diskusijā par iespējamiem, nu, ko tālāk darīt. Tāpēc varbūt atstāsim šobrīd diskusijas stadijā šo jautājumu. Es ceru, ka nepiepildīsies sievu valodas, ja klačs, ka it kā visa tā apturēšanas mērķis, visu šīs Latvijas profesionāla vidusskola attīstības apturēšanas mērķis ir nepieļaut Ventspils valsts profesionālās vidusskolas rekonstrukciju un būvniecību, lai ieriebtu Lembergam. Kaut gan es tur netaisos mācīties tā. Tad sanāk, ka viņi gatavojas ieriebt tiem cilvēkiem, kas tur mācās, vai kur bērni tur mācās. Jā, un ieriebt arī, nu, es saku, bet tas nav izskanējis no Ķīļa kunga. Mm-hmm. Tā kā nevar to saistīt ar Ķīlu, nu, tas nebūtu korekti no manas puses. Pagaidīsim, paskatīsimies, es arī esmu sagatavojis prezentāciju rīt, mēģināšu argumentēt, kā es to redzu, kā tam vajadzētu būt. Pēc manām domām, šis jautājums tika analizēts pagājušā gada izglītības zinātnes ministrijā. Šobrīd projektam pietrūks 34 miljoni latu. Ja Air Baltica, ja visā Latvijā. Ja Air Baltica, neāci nepamiršķinot, ir gatavi ieguldīt 110 miljonus. Tad 34 miljonus atrast profesionālo vidusskolu radikālajai rekonstrukcijai un modernizācijai, bez kā nav iedomājama Latvijas normāla attīstība, nu, tas vispār nav runa. Jo profesionālās vidusskolās, nu, ja neskaitu nelielas summas, principā nav ieguldīts pēdējos 25 gados praktiski nekas.
Un no padomju varas jau tās tika mantotas kā pēc būtības tehniski atpalikušas mācību iestādes. Es tādu to mērķi tādu, ka Vēstules profesionālajā vidusskolā jābūt pēc savas kvalitātes virs Vācijas vidējās profesionālā tehniskās skolas līmeņa. Bet, protams, nākošais jautājums ir, kam mēs gatavojam to darbspēku. Un tas mums jāgatavo savai tautsaimniecībai. Bet, lai citiem vārdiem vajadzīgs darbs. Ventspilī, mēs katru gadu 2-3 jaunas rūpnīcas atveram. Tagad pat mūsu skolu gatavo metinātājs, Buhešolingam vajadzīgi metinātāji, Malmāram vajadzīgi metinātāji, vēl dažiem uzņēmumiem vajadzīgi metinātāji. Viņi meklē Baltkrievijā tos metinātājus šobrīd. Baltkrievijā, tāpēc, ka nav kas strādā. Nu, bet es ceru, ka Veselais saprās te uzvarēs un nemēģinās kaut ko sabojāt tikai tāpēc, ka Lembergs iespējams mācīsies profskolā. Cerēsim.